Gruzijas tauta šobrīd ir ļoti polarizēta. Spriedzi vairo valdošās partijas spiediens uz pilsonisko sabiedrību, kontroli par medijiem, arī Krievijas ietekme. Vēl pērn decembrī Gruzija saņēma Eiropas Savienības kandidātu valsts statusu, ko atbalstīja apmēram 80% gruzīnu. Bet jau šovasar Brisele to bija spiesta apturēt, jo Gruzijas valdība sāka atkāpties no demokrātijas. Valdošā partija Gruzijas sapnis pieņēma likumus, kas ierobežo mediju un nevalstisko organizāciju darbību, arī LGBT tiesības. Līdzīgus likumus, kādus pieņēma Krievija. Tas izsauca plašus protestus Tbilisī ielās. Pirms vēlēšanām Kremlis sāk runāt par attiecību normalizēšanu ar Gruzijas valdību, kura nav noteikusi sankcijas pret Krieviju. Valdošā partija aicināja balsotājus izvēlēties nevis karu, kurā Gruzija varētu ievilkt opozīcija, bet mieru, ko garantējot Gruzijas sapnis. Ja partija Gruzijas sapnis uzvarēs 4. Vēlēšanās pēc kārtas, tās dibinātājs Bidzina Ivanešvili, miljardieris, kurš savu bagātību guvis Krievijā, solīs aizliegt opozīcijas grupas, jo tās radot haosu valstī. Lai to izdarītu, būtu jāmaina valsts konstitūcija. Bet, lai to panāktu, Gruzijas sapnim nepieciešamas 3/4 no 150 deputātu vietām parlamentā. Nav šaubu, ka Gruzijas iedzīvotāji 26. oktobra vēlēšanas aizvadīs bez kļūdām, un Gruzijas sapnis atkal iegūs vairākumu parlamentā. Tomēr šoreiz ar to nepietiek. Mums ir vajadzīga ārkārtīgi stabila uzvara, kas līdzvērtīga konstitucionālām vairākumam, lai beidzot pielikt punktu kara partijai, aģentu tīklam, radikālismam, polarizācijai un liberālajam fašismam Gruzijā. Lai Gruzija neatgriezeniski turpinātu savu miermīlīgo attīstību un ekonomisko progresu un sasniegtu Eiropas labklājības standartus, kas ir nosacījums valsts uzņemšanai Eiropas Savienībā. Partija pie varas jau ir 12 gadu. Tās popularitāte ir mazinājusies, taču tā joprojām ir līdere sabiedriskās domas aptaujās. Tiek prognozēts, ka jaunajā parlamentā iekļūs Gruzijas sapnis un 4 opozīcijas koalīcijas. Opozīcija uzskata, ka šobrīd ir reāli draudi Gruzijas demokrātijai un valsts nākotnei Eiropas Savienībā. Tomēr opozīcijas spēki nav spējuši vienoties un vēlēšanās izveidot vienotu fronti. Deputātu krēslus varētu iegūt 4 opozīcijas grupas. Koalīcija pārmaiņām, spēcīga Gruzija, par Gruziju un apvienotās nacionālās kustības vadīta partiju apvienība. Opozīcija un rietumnieciski noskaņotā valsts prezidente Saloma Zarubašvili uzsver, ka šīs vēlēšanas ir izvēle starp Eiropu un Krieviju. Pēdējā iespēja, lai nostātos uz Eiropas ceļa, ko nedrīkst palaist vējā. Es gribu uzrunāt arī Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski un pateikt viņam, ka mēs zinām, ka viņš cīnās par mums. Un viņš uzvarēs, un mēs kopā iekļūsim Eiropā. Es vēlos uzrunāt arī mūsu partnerus, eiropiešus un amerikāņus, un pateikt viņiem, ka ieejot Eiropā mēs būsim tāds partneris un sabiedrotais, par kādu jūs pat nesapņojāt, un mēs būsim Eiropā. Un šajās dienās es negribu dzirdēt no jums nevienu jā vai bet. Viss ir skaidrs, Gruzija jau ir uzvarējusi. Uzvara ir tas nākotne. Valdošā partija Gruzijas sapnis apgalvo, ka virzība uz Eiropas Savienību joprojām ir spēkā. Premjerministrs sola atjaunot attiecības ar rietumiem un virzību uz Eiropas Savienību. Savukārt opozīcija cer, ka vēlēšanu rezultāti dos iespēju izveidot pirmo koalīcijas valdību Gruzijā, kas pieliks punktu vienas partijas valdīšanai.